SMS Kredit LV futbola virslīgas 22. Kārtas vārtu to sadarbībā specializēto futbola preču veikalu BOL. Topā šoreiz trīs skaisti vārti, un to iesāk Artūrs Karašausks. Tiet pretnieku soda laukumā, un lai kāds cenšas vārtsargs nepieļaut vārtu zaudējumu, Karašausks nodemonstrē savu meistarību, raidot bumbu vārtos. Otrajā vietā Valērijs Šabala. Sākumā atkal lieliski nospēlē Karašausks, kurš spēja aizbēgt no trim pretspēlētājiem. Un tāda filigrāna piespēle, bet kuras Šabala pieliek rezultatīvu punktu. Bet pirmajā vietā, nu protams, Jurija Žigājeva šedevrs. Izcilas darbības un izcils vārtu guvums Jurijam 22. Virslīgas spēļu kārtā. Vārtu topu sadarbībā specializēto futbola preču veikalu BOL. Līdz nākamajiem kārtām!